Jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkevičs rīt Saeimas ārkārtas sesijas sēdēs dos svinīgo valsts prezidenta solījumu. Saņems arī valsts augstākos apbalvojumus. Tam, starp citu, varēs sekot līdz Latvijas televīzijas pirmajā kanālā tiešraidē. Līdz ar to arī viņš oficiāli sāks pildīt prezidenta pienākumus. Jā. Un vēlāk simboliskā ceremonijā Rinkevičs saņems Rīgas pils atslēgas no līdšanējā valsts prezidenta Egīla Levita, un turpat pilī notiks inaugurācijas balle. Un pie mums šobrīd viesos ir ārlietu ministrijas parlamentāra sekretāra Gunda Reira, kura rīt Edgaram Rinkevičam kļūstot par prezidentu, kļūs par viņa kancelejas vadītāju. Labrīt, Reiras kundze. Labrīt. Labrīt. Tad tiešais priekšnieks jums paliek nemainīgs, bet pienākumi kā prezidenta kancelejas vadītāja droši vien krietni atšķirsies no parlamentārā sekretāras pienākumiem ministrijā. Protams, cits amats, citi pienākumi, bet man ir jāsaka, ka tā komanda, ar kuru mēs uzsāksim rīt valsts prezidenta Edgara Rinkeviča pirmo darba dienu, lielā mērā ir tā, kas ir arī šajos līdzinājos gados pārbaudīta, kā mēs kādreiz sakam, priekos un bēdās. Tātad tie cilvēki, uz kuriem mēs esam sostarpēji paļāvušies sev arī līdzinājos gados, esam gājuši cauri pandēmijas grūtībām, viss, kas ir saistīts ārlietās ar Baltkrievijas hibrīdu uzbrukumu mūsu robežai, arī šobrīd Krievijas karš Ukrainā. Tie cilvēki, kas ir arī ļoti saspringtos apstākļos bijuši kopā, mēs zinām, ko mēs varam, ko mēs protam, un arī, ka viens uz otru varam paļauties. Tā kā pienākumi jauni, bet, nu, tā teikt, spēki ir pārbaudīti, mēs pazīstam viens otru. Un varbūt otra lieta, ja atļausiet piebilst. Daudzi no mums jau prezidenta kancelejā agrāk ir strādājuši. Es pati vadīju kopā ar Žanetu Ozoliņu viņa strateģiskās analīzes komisiju pie Vāras Vīķes Freibergas. Prezidenta kungs jaunais savulaik ir vadījis Zatlera, prezidenta Zatlera kanclē. Savukārt Dreģer kungs savukārt bija preses padomnieks Bērziņa kungam. Tā kā, Rīgas pils mūri nav sveši. Nav sveši, nē. Tas pirmais izaicinājums droši vien šai komandai būs jau rīt inaugurācijas balle. Un ir jau presē svērsās diskusijas par to, vai tas ir adekvāti, izmaksas tiek rēķinātas, ēdienkārta tiek vērtēta. Aprēķināts, jā, ka tā tad plānotā līguma cena 50 000 par pasākumu, vai tas ir adekvāti. Kā jums šķiet, vai šādi pasākumi ir jāsvin vēronīgi un spoži, vai tomēr jāmēģina demonstrēt kādu pieticību, kā to savulaik darīja prezidents Andris Bērziņš, vispār atsakoties no inaugurācijas balles un apmeklējot savu dzimto skolu? Jā, rīt būs tiešām ļoti, ļoti intensīva diena, un, protams, tie galvenie akcentu punkti ir vairāki, protams, jūs jau paši minējāt sižet sākumā par svinīgo solījumu, bez šaubām svinīgā un, protams, simboliskā pils atslēga nodošana, jo, protams, ka pili neviens ir atslēga, vairs neslēdz nevaļā neciet. Un jā, un inaugurācijas dienā, protams, ir diezgan plaša pieņemšana, plašam viesu lokam plānot, un tā bija mūsu izšķiršanās, jo ir jāprot gan strādāt un saņemties, gan jāprot arī pareizēji arī svētkus nosvinēt. Un šī pieņemšana, protams, jautājumi par izmaksām ir pamatot, un tos mēs, protams, tās mēs neslēpsim, un pēc tam, kad būs notikusi inaugurācija un šī pieņemšana, visas faktiskās izmaksas tiks sakalkulētas, un tās būs pieejami prezidenta kancelejas mājas lapā. Bet mūsu doma bija tomēr, sākot Edgara Rinkeviča prezidentūru, uzaicināt iespējami plašu, dažādu jomu pārstāvju loku. Mēs aicinām tātad divas personas uz ielūgumu. Līdz ar to, arī, protams, šis ielūgums skaits kļūst divreiz lielāks. Bet, jā, protams, ne tikai valsts amatpersonas, arī mediji ir aicināti, nerunājot nemaz zinātne, izglītība, uzņēmēji, protams, māksla, kino, kultūra, nevalstiskās organizācijas, tas ir tikai sākums. Tātad ir ļoti plašs loks, tas ir veids, kā mēs gribam arī pateikties, arī, protams, sabiedrībai caur sabiedrības pārstāvjiem. Vai varat mazliet pavērt priekšskarus to, kā tad īsti notiks inaugurācijas balle, jo skaidrs, ka tas ir detaļas, kas parasti arī cilvēks ļoti interesē. Kāda mūzika skanēs, kādos tērpos viesi ieradīsies? Jā, nu, ielūgumā, nu, skan, protams, smalki balle, bet, nu, tā būs pieņemšana, nekādu ļoti, tā teikt, greznu vai pārmērīgu elementu tajā nebūs. Pats galvenais ir, protams, ierašanās
tikšanās, sasveicināšanās ar jauno valsts prezidentu. Un, jā, un tad, protams, sarunas un viesu starpā pils būs diezgan piepildīti, jo mēs rēķināmies apmēram ar 1400 viesiem, bet, kā jau es iepriekš minēju, tas ir vai no otrajām pusēm vai otru personu, ko katrs viesis var ņemt līdzi. Būs atsevišķi muzikālie pavadījumi, bet tie noteikti nav tādi. Man jāsaka, jāņem vērā arī tas, ka, protams, tas ir pavadījums, nevis muzikāls, tā teikt, koncerts. Līdz ar to tas drīzāk tur būs tāds neliels stīgu kvartets. Bet man ir jāsaka, foto uzņēmumi būs arī valsts prezidenta kancelējas Flickr kontā pieejami. Tā kā to, kā tas izskatījās un kā tas notika, varēs arī nedaudz paskatīties foto. Starp citu, daudz interesē, vai jaunais prezidents dzīvos Jūrmalas rezidencē, vai viņš ir izlēmis, kur būs viņa dzīvesvieta? Šorīt vēl nevarēšu atklāt jums šo informāciju, bet tūlīt pat lēmums arī būs pieņemts. Jo rezidence galu galā ir izremontēta, iekārtota, skaista vieta un stāv tukša. Jā, tā ir taisnība un ir jārēķinās arī ar to, tā teikt, mazliet klidinot, varbūt arī mītus, kas ik pa brīdim parādās publiskajā telpā. Neatkarīgi no tā, prezidents dzīvo Jūrmalas rezidencē vai nē, Jūrmalas rezidence vienmēr ir kārtībā, vienmēr tiek apkurināta, jo tas ir īpašums, kurš ir jātur vienmēr kārtībā. Tā kā no tā, klidinot iepriekšējos mītus, no tā, vai prezidents tur dzīvo vai nē, būtiski izmaksas nemainās. Bet tieši atbildot uz jautājumu par to, vai Rinkeviča kungs, jaunais valsts prezidents, tur dzīvos, par to mēs drīz maziņosim. Par tradīcijām jautājums, jo līdz šim gan drīz kāds prezidents vismaz pēc neatkarības atjaunošanas ievies kādu jaunu tradīciju. Gunts Ulmans savulaik inaugurācijas balli jau pieminēto, vai ir Vīķa Freiberga atjaunoja godasardzes pie Rīgas pils, Valdis Zatlers ievies tradīciju sveikt jaundzimušos bērnus, vai prezidentam Rinkevičam un viņa komandā jau ir padomā kāda jauna tradīcija, ko jūs ieviesīsiet un atstāsiet pēc sevis. Jā, nu, tradīcijas tā uz knipi droši vien nerodas. Tās vispirms tiek radītas kā iniciatīvas, un tad tās, tā teiks, kļūst leģendāras un kļūst par tradīcijām. Man ir jāsaka, ka nu, tātad mēs darbu sākam kopā ar jauno valsts prezidentu tikai rīt. Centīsimies droši vien arī mēs kādu jaunu tradīciju radīt, bet runājot par darbiem, mums gan ir skaidra lieta, ko mēs noteikti vēlamies izdarīt. Tātad normatīvie akti paredz iespēju valsts prezidentam veidot komisijas. Tādas daudziem iepriekšējiem prezidentiem ir bijušas. Un mēs šobrīd redzam, ka ir ļoti tiešām ārkārtīgi svarīgi meklēt veidus, kā kāpināt Latvijas konkurētspēju. Ne, teiksim, no vienas puses runājot, protams, ārā pasaulē, bet arī iekšēji. Un to jau arī Rinkeviča kungs ir iepriekš teicis, tas fokus, kā mēs redzam, šo darbu ir caur izglītības inovāciju un uzņēmēju darbības, tā teikt, tādu labu sinerģiju. Un mēs veidosim noteikti komisiju, tieši kā to saukt, vēl šobrīd nevar pateikt, bet tā, protams, tās darbs būs saistīts ar Latvijas konkurētspēju, izglītībā, inovācijām. Un tā būs vieta, kur mēs labākos prātus liksim kopā un meklēsim risinājumus, kā tie būs, redzēsim, vai kaut kādas likumdošanas iniciatīvas, priekšlikumi vai kā citādi. Bet, kas zina, varbūt arī no tā kāda jauna tradīcija radīsies. Svētdienas vakarā Rinkeviča kungs uzrunās dziesmasvētku gala koncerta dalībniekus un skatītājs. Tāds neliels uzrunas mēģinājums bija šeit, Latvijas televīzijā. Ja bija, atceramies. Jā, nu, ko mēs sagaidām, ka noteikti šī runa būs jau apaudzēta un būs arī daudz vārdu, kas paliks atmiņā. Paldies par sarunu. Liels paldies!